Rēzeknes doma šodien nobalsoja par lūgumu finanšu stabilizācijai. Pašvaldībā, kas nonākusi naudas grūtībās, tiek rēķināts, ka nepieciešami aptuveni 6 miljoni eiro. Finanšu ministrijā skaidro stabilizācijai tiek piešķirts kredīts, taču cik liels tas pašvaldībai jārēķina kopā ar valsts ieceltu uzraugu. Turpina Dinija Jemeļjanova. Mēra piedāvāto risinājumu šodien atbalstīja 8 deputāti. 2 opozīcijas pārstāvji atturējās, 3 nepiedalījās balsojumā. Visi viņu priekšlikumi, tostarp kā taupīt, tika noraidīti. Cik daudz trūkst, pašvaldības norādītās summas mainās un nesakrīt ar tām, ko lēsusi, piemēram, finanšu ministrija. Ir 1 miljons, nu nedaudz vairāk tie mūsu saistības uz dotu brīdi, neapmaksātas. Bet nav tā, ka jau septembrī pēkšņi pašvaldība paliks vēl vairāk kaut kam pārādā? Nu, šeit tikai zilet varam. To redzēsim. Protams, ka es gribētu, lai tas stabilizācijas plāns virzītos maksimāli ātri uz priekšu. No finanšu grūtībām Rēzeknē jāpalīdz izķeproties iespējami ātri, bet ir jāsaprot, kāpēc pašvaldība nonākusi šādā situācijā. Tā pauš finanšu ministrijā. Rēzeknē šie ārēji apstākļi ir tieši tādi paši kā visām citām pašvaldībām. Acīm redzot, Rēzekne kaut kādā brīdī ir pārēķinājusies un dzīvojas drošiem pārtiem saviem līdzekļiem. Un tagad būs jāiejaucas valstī. Proti, ja finanšu ministrija dos stabilizācijai zaļo gaismu, tas nozīmēs nevien kredīta piešķiršanu, bet arī stingrāku uzraudzību. Lai stabilizētu šo situāciju, tas nav dāvinājums, tas būs kredīts, kas pašvaldībai būs jāatmaksā. Inta komisara bijusi Ādužu novada finanšu stabilizācijas administrātore. Process ilga vairākus gadus. Rēzeknes mērs gan pauš cerību, ka stabilizāciju varēs pabeigt līdz 2024. Gada beigām. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.